Es klātsošiem gribētu atgādināt, ka izrādās tie plakāti, kas ataino mūsu atkrāpies kampaņas vēstniekus vai vēstnešus, izrādās ir interaktīvi. Ja jūs lejupielādējat savā gudrajā telefonā tādu aplikāciju, kas saucas Overlay, tad izrādās, ka palūkojoties šiem plakātiem, jūs varat iegūt, tā teikt, interaktīvu kustību un bildi tajā visā. Ja mēs esam gatavi ķerties klāt, tad varbūt es, nu jā, mikrofons jau gluži loģiski atrodas pie Klausa Edelnieka. Mēs, tas labi, jo ziņošana ir kā vārds, vai ne? Un vārds bija viss iesākumā. Kaktiņkungs rādīja mums sociloģisku pētījumu datus, bet tajā pat laikā tā pilsoniskā drosme ziņot vai neziņot, kā vairāk kārt parādījies, patiesībā ir subjektīva lieta, tā ir subjektīva izvēle, bieži vien situatīva, tāda normatīvās ētikas izpratne. Jautājums, kādā veidā šo ziņošanas kultūru mēs varam iedarbināt labāku, kas patiesībā varbūt ir tie galvenie nu, pretspēlētāji tajā visā, nu, kā cilvēks domā, izvēlas un rīkojas? Nu jā, tas tāds ļoti plašs par miljoni. Ja, tad es miljons dolāru jautājums. Tiem kungiem, kas te rakstītu uz sienas par daudziem, daudziem miljardiem, kas spēj sniegt atbildes. Bet man šķiet, ka viena lieta ir, kas ir ļoti svarīga no tāda antropoloģiska viedokļa, ir tāda viena nianse cilvēku būtībā, un tā nianse ir tā, ka mēs esam grupas dzīvnieki, un šajā grupā ir viena lieta, kura visiem cilvēkiem acīm redzami ir tendence, kas ir iedzimta mums. Un tā ir tendence, ka mums patīk pieturēties pie normām. Jau mazi bērni, bērndārzā ienākot pa durvīm iekšā, tur kāds rotaļais, viņi uzreiz noskaidro, kādas ir tā, kādi ir tie noteikumi, pēc kādiem šeit ir jārotaļais. Cik spēlējas smilšu kastē. Kurš tur ko dara, jā, kādas kuram lomas ir. Un tad, kad pienāk nākošais, tad viņi uzreiz ar lielu prieku stāsta par šiem noteikumiem un turklāt vēl ar lielu prieku arī norāda uz to, ka kāds spēlē nepēc noteikumiem. Respektīvi, šī ideja par to, ka mums ir kaut kas jādara ar tiem cilvēkiem, kas nespēlējas pēc noteikumiem, neizriet vien no kaut kādām tādām nu, izdomātām morālas normām, bet nāk no mūsu Bet viena lieta ir bērndārza grupiņa, kurā ir ierobežots šis cilvēks skaits, tajā pat laikā nu, sabiedrība kā kopums ir ārkārtīgi liela Latvija, nu, 1,8 miljoni. Tur jau tā lieta, jo šeit ir jautājums par to, kas tad ir tie noteikumi, pēc kuriem mēs spēlēsim, jo bērndārzā smilškās te viena lieta, ja, tur viena noteikuma, viss skaidrs ir, bet mūsu dzīvē, kā mēs te arī redzējām tajā aptaujā, ir situatīvi, vai ne? Ir dažādi noteikumi, kur iespējams vienlaicīgi strādā. Un tad ir uzreiz jautājums par to, aha, bet pēc kādiem noteikumiem tad mēs spēlēsim? Vai mēs spēlēsim pēc kaimiņu noteikumiem, kuros nav pieņemts nosūdzēt kaimiņu? Vai pēc kaut kādiem plašākiem noteikumiem? Jā, bet es pieminēju to vārdu ziņošana, vai ne? Un nevēl arī kampaņas plakātos te parādās tas stučīt, un cik lielā mērā tā ir nodevība, un jāsaka, tur ir tāds zināms vēsturisks fons. Protams, par to un hierarhisks, vai ne? Jo tu jau gribi justies pilnvērtīgs, neatkarīgs, un ziņot kādam, tas nozīmē, ka nu, tā kā priekšniekam, ja? Kas mums jau liekas droši vien tāda diezgan absurda padarīšana, ja? Kā? Nē, nu, viens ir tā sūdzēšanās, ja? Sūdzēšanās ir pasūdzēties kādam citam, lai tas izdara. Nu, savā ziņā tur ir kaut kāds tas elements, ja? Bet kas šajā gadījumā, un tā ir viena arī tā problēma, kur tas tā stučīšana nāk iekšā, ja? Kas tad tas stukačs tāds bija tajos maisos? Tas bija tas cilvēks, kurš darīja pretē, it kā no vienas puses sadarbojās ar valsti, vai ne? Nu, tāpēc, ka... Bija jau tādi, kas pēc pārliecības darīja, un diezgan daudz droši vien viņi bija, tur viņiem vēl tāda sadaļa tajā kartiņā, ja, pēc pārliecības, viņš to dar nevis piespiest. Bet tā problēma bija tā, ka lielākā daļa cilvēku, vai ļoti liela daļa cilvēku uzskatīja to valsti par neleģitīmu, un šeit ir arī tas jautājums, Par arī šīs kampaņas dzīvotspēju. Ja? Tas ir ļoti labi sadarboties un palīdzēt saprast, ka tur kāds pārkāp noteikumus, tad, ja mēs uzskatām tos noteikumus par izrietošiem no pareizās
leģitīmās institūcijas. Mm-hmm. Varbūt padosim mikrofonu Nanim Kaktiņam, ir ļauts paturpināt šo plašo tēmatu. Īsais kopsavilkums, ar to ziņošanu, tā kā ar lietainām un saulainām dienām, spēžot pēc pētījuma. Klaus iezīmē ļoti forša loģiska schēma, vai ne? Un te mēs nonākam šobrīd atkal pie aptauju datiem, kas saka, kā tas šobrīd mēs attiecamies pret Latvijas valsti, nu tā gudri sakoties, cik mūsu sirdīs viņi leģitīmi un tā tālāk. Un aptauju dati rāda akvai īstenībā. Tie rādītāji ļoti, ļoti drūmi, un viņi ir ilgstoši drūmi, viņi jau daudz apziņās jau ir iecementējušies, un tamā brīžiem šķiet, ka politiskā un arī mazliet administratīva elite dara, lai tas tā būtu un arī ilgstoši paliktu. Un es domāju, ka tas ir viens cēlonis arī tai lielas daļas nihilistiskajai attieksmei pret dažādu noteikumu ievērošanu, ko mēs redzējam arī aptaujā. Ja? Mm. Jo jautājums ir, kas ir to noteikumu avots, vai ne? Cieņa pret šī noteikuma avota nav. Nu, ja tā, tad no tā ļoti daudz kas izriet. Mm-hmm. Es gribētu vārdu Dianai Loginai padodiet mikrofoniņu, lūdzu, ja? Jo izrādās, te ir tāds interesants fenomens. Jau kopš, man liekas, neatkarības atjaunošanas, man šie popularitātes reitingos vienmēr, kas ir bijis uzticamības reitings, varas baznīca, bija vai ne mēdījis, ar mēdījiem rādio tajā laikā bija populārāks. Par ko mēs runājam? Ja nepieciešamība ziņot, skaidrs, ka cilvēkam ļoti vienkārši šķiet piezanīt uz bez tabu. Reakcija ir tieša, šis ir šīs dienas gadījums. Ja, ja Diana ir kamera, viņa atbrauks, tas parādīsies mēdījos. To pašu mēs droši varētu teikt arī par sociālajiem medijiem. Vai tu spēji izskaidrot, kāds ir tas fenomens, kāpēc ziņo vairāk medijiem, nevis tiem, kam vajadzētu? Gribētu zvanīt Bauskas kungam patiešo, bet man nav viņa telefona. Ja? Būs kaut kāds viņa čalis. Man skaidrs vienkāršāk pieznīt uz bestabū. Jā, es to gribētu salīdzināt ar tiem iestaigātajiem celiņiem, kas tagad arī Akropolē ir aktuāli, ka viņi ir izbūvējuši smukus, bruģētus celiņus, kā cilvēkam iet, kā būtu jādara, kas viņam ir jādara, bet cilvēks iet pāri zālītē, jo tā ir taisnāk. Mm-hmm. Viņš izmanto to ceļu, kas strādā. Viņam šķiet, ja viņš uzrakstīs bestabū, tas strādās. Un lielākoties tas arī strādā. Un tā, man liekas, ir mūsu visu atbildība. Mēs kā mēdijs, arī valsts un pašvaldības iestādes, mēs visi kopā esam to izveidojuši tādu, ka tas arī strādā. Cilvēks uzraksta bestabū, viņam ir tas un tas, bestabū piezvana vienalga kurai iestādei, un iestāde iesaistās, iespringst. Un ir rezultāts. No tos ziņojumus mēs saņemam katru dienu vienkārši simtiem. Kas tas ir iestāžu bailes no nonākšanas ekrānu gaismā, prožektoru, starmešos, tā teikt? Kas tas ir? Tas jāprasa viņiem pašiem, bet mūsu pieredze liecina, ka daļēji arī. Visbiežāk mēs to izjūtam kaut kādās situācijās ar komersantiem. Ir brāķēta prece. Mēs vēl neesam tikuši līdz tam cilvēkam, vēl neesam viņu uzklausījuši, jau ir zvans, veļas mašīna ir samainīta, viss ir izdarīts, varat nebraukt. Tā ir tā atbilde, kāpēc mēs parasti nebrīdinām par savu ierašanos, tāpēc, ka ja mēs pabrīdināsim, tad sīžats nemaz nebūs. Viss tiek atrisināts, bet tas ir smieklīgi, bet tas tā ir. Un lūk, un te arī ir tas. Tas strādā. Tieši tāpēc cilvēki to arī izmanto, jo tas strādā. Tas ir kā ar to celiņu. Viņš ies taisnāko ceļu. Bet nevarētu būt beigās tā, ka tas bestabū numurs patiesībā ir viens, bet tur galā ir operators, kas vienkārši zortē. Tas pie Mārbaloša, tas pie Jaunzemes, tas pie Pētera Bauskas, tas uz Valsts darba inspekciju, tas vēl kaut kur citur. Tad tas strādāt varbūt. Bet cilvēki domā, ka viņi tā kā uz bestabū. Jā. Nē, ir daļa cilvēku, ir daļa to ziņotāju, par kādiem jūs nepat runājāt, tiem anonīmajiem ziņotājiem. Ir tā daļa cilvēku, kuri vienkārši tik uzraksta, un tā, ka viņam žurnālis zvana, viņš, nē, es jau negribēju tā kā filmēties, nē, es vienkārši gribēju, lai jūs tā kā atrisinātu to. Bet mēs tomēr, tad viņiem sakām, ka katram ir savs darbiņš šajā pasaulē, mēs esam mēdijs, tad mēs arī sev paturam to lauciņu, kas mēs esam televīzija. Mēs brauksim, un ja jums sāp tā veļas mašīna vai vienalga kas vai šis bedrainais ceļš, tad jūs arī lūdzu stājieties kameras priekšā, uzņemieties atbildību, pat ja jums nav taisnība, jūs būsiet pateicis savu viedokli. Un tad mēs arī strādājam. Mums ir ļoti mazs procents to cilvēku, kuriem mēs liekam šīs migliņas. Mēs ļoti izvērtējam, vai ir vērts tad vispār šo stāstu tā kā filmēt, ja viņš nav gatavs par to atbildēt, kas viņam sāp. Kaut kā tā kārtiem, ziņotājiem.
Kāpēc varbūt cilvēkiem liekas, ka tas ir taisnais celiņš, bet visur citur tas celiņš tik taisns nav? Es nezinu, ja zvanu uz Bestabu, jums ir pretī, ko esat signāls, šobrīd visi operatori ir aizņemti. Gaidīšanas laiks pārsniedz 2 minūtes. Mums ir automātiskais atbildētājs, kurā Juris Štenbergs saka, ja būs iespēja, mēs sazināsimies. Ja mums ir iespēja, tad mēs sazināmies, mēs ļoti tā kā, nu, es esmu tas galā cilvēks, kurš sēž un visu to tā kā vāc, un brīžams starp citu ir tā, ka iestādēm liekas, ka mēs esam uzsākuši mobingu. Piemēram, mums ar Ieva Bērziņa CSDD bija vienā brīdī. Viņi saka, bet jūs apzināti. Es saku, bet nē, nav apzināti. Vienkārši tur ir vairākas lietas. Jo lielāka iestāde, jo vairāk ir šo kaut kādu gadījumu. Ir arī pozitīvi, daudz pozitīvu gadījumu. Gadījumu kā tāda ir ļoti daudz. Tāpēc to sižeta ir vairāk. Nu, Rimi ir liels. Par Rimi ir sūdzības. Nevis tāpēc, ka Rimi ir slikts, bet tāpēc, ka viņš ir liels un ar CSDD ir līdzīgi. Mašīna ir daudz. Jā, tieši tā. Katram ir mašīna, katram ir mobilais tālrunis un tā. Tas ir viens iemesls, kāpēc rodas šie. Otrs ir tas, ka tiklīdz tu parādi bedrainu ceļu, jā, bedrains, bet pie mums ir daudz bedraināks. Vai vienalga tur rēķini kaut kāda pašvaldībā, liela apkuras rēķini. Nu jā, bet vai tad tas ir liels? Mums, lai brauc pie mums, mums ir daudz lielāka apkuras rēķina. Nu, kad tā tēma pavēlk, nu tā, tiklīdz nav pieslēgta apkura, tā būs nākamajā dienā daudziem nav pieslēgta apkura. Lūdzu, atbrauciet pie mums, nav pieslēgta apkura, un te nav pieslēgta. Nu tā. Nekur nav pieslēgta. Jā, tā kā. Dosim vārdu Ievai Jaunzemē. Valstsaimniecības dienas ģenerāldirektorei. Jāsaka, Valstsaimniecības dienas ir viena no iestādēm, kur arī mudina ziņot un atkāpties. Jāsaka, ziņošanas kultūrā esat iebūvējuši vēl vienu interesantu elementu, kas sāks darboties šī gada vasarā, kas ir čeku loterija. Varbūt, ka tas mirklis, ka cilvēks gribēs piedalīties cerībā vairot savas izredzes, dabūt lielo piķi, bet nedabūs čeku, ja, būs tas gadījums, kad jūs saņemsiet krietni vairāk ziņu par katru mazo frizētavu, par, es nezinu, tur sīkāko autoservisu vai par vēl kaut ko visu citu. Varbūt, Ieva, jūs varat atklāt, cik liels jau šobrīd tas nu, ziņojumu apjoms, cik tie faktiski ir kvalitatīvi no tiem, kurus jūs saņemat, un kāda ir savukārt jūsu iespēja tikt galā ar visiem ziņojumiem, jo iedzīvotāji mums paši zinat, cik daudz. Biznes Latvijā arī dzen tikpat plašs, tas nozīmē teorētiski, jūs vispār esat apbērti ar visu kaut ko. Nu jā, jāsaka, es nevarēšu pateikt, cik kopēja ziņojumi, es gan uzreiz varu nelielu reklāmu par to, ka ar 1. māju izstāsies spēkā trauksmes cēlāja likums, un lai veicinātu, un es ceru, ka es, un es jūtu, ka es iemantoju uzticību arī klientu vidū, ka šis e-pasts atradīsies pie manīm, pie manas palīdzes, un mēs būsim tie, kas anonimizēsim. Protams, es redzu lielu izaicinājumu, skatīsimies, cik daudz būs šie ziņojumi, bet jā, viņš atradīsies manā birojā, un tikai es un man palīdze anonimizēsim šos ziņojumus, lai nodotu tālāk izpildēju. Jo, kāpēc es par to uzticību, kopš es stājusies amatā, es domāju, ka tas nav reprezentatīva, bet es katru dienu saņemu vismaz 5 ziņojumus, ja, kas reizēm ir no Jāņiem Bērziņiem, kas, man liekas, viņi krietni par daudz jau ir kļuvuši, bet ir arī cilvēki tiešām, kuriem ir sāpi, un tas, ko es jūtu, un tas, kas arī stāsts par lielajām organizācijām, ka to, ko es arī Bauskas kungu pārnāju, man liekas, ka lielām organizācijām ir jāveido šāds speciāls kanāls. Protams, mēs nevarētu pilnībā, un šeit mums atkal pārmet, jums ir pasūtījuma auditi, un tur jums kāds piezvan, un tad jūs tur metieties. Gluži jau tā nav, bet tas, ko es saku, tiešām cilvēkam ir bijuši novērojumi, gan par aplokšņu algām, gan arī par nenomaksātiem nodokļiem. Viņš to ir darīja zinām, jā, mēs to ejam pārbaudam. Sliktā ziņa priekš manīm, kāpēc mēs esam inicējuši lēmumu publicēšanu, cilvēks nekad nesaņems atbildi par mūsu reakciju. Un tāpēc viņam bieži liksies, ka šī man no Bestabu nekas nenotika. Jā, ka nekas netiek darīts. Bet kaut gan īstenībā notika, bet mēs nedrīkstam nevienam stāstīt to, kas notika. Ja? Jūs arī nesen lasījāt. Vits ir veicis pārbaudes, konstatējis pārkāpumus, bet mēs neko neteiksim. Mēs arī nevaram neko pateikt. Un tāpēc cilvēkam rodas sajūta, es taču tur neviens neko nedara. Ja? Tas, ko mēs
izdarām, mēs uzrakstām pieklājīgu vēstuli, paldies, ka jūs sniedzāt informāciju, mēs izmantosim. Bet es nevaru pateikt cilvēkam, jā, mēs tiešām, tu esi devis ieguldījumu valsts budžetā daudz miljonu apmērā. Un tāpēc es domāju, šī publicēšana, ko mēs esam inicējuši un finanšu ministrs arī ir atbalstījis, dotu iespēju cilvēkam uzzināt, jā, es esmu izdarījis labu darbu, jo arī trauksmes cēlājs neuzinās. Un tāpēc es domāju, ka šis noslēpmainības plīvurs ir jānoņem, viņš ir, varoņus ir jāzina sejā un jāzina pēc vārda. Un es domāju, ka daudzi cienījami uzņēmēji, kuri, diemžēl, arī nokļūst mūsu redzeslokā, darīs ļoti daudz ko, lai netaptu publicēti. Viņi vienkārši sakārtos savu biznesu. Mm-hmm. Nu, lūk, tāpēc es gribētu teikt, ka, jā, es lasu reizēm šīs, es reizēm vienmēr izlasu, un tikko arī man bija vienas kundzes iesniegums, jā, un es tiešām iepazīstos un nododu tālāk, bet es pieņemu, ka reizēm noteikti tas tiešām, nu, mēs nevarēsim neko palīdzēt, jo tur... Saka, tur blakus kaimiņš, mēs zinu, viņš nemaksā nodokļus, tas par tiem faktiem. Viņš tiešām nemaksā, un es zinu, ka viņš nemaksā, un jau jaunzem ar viņu ir iesaistījusies, tāpēc neko nedara. Mm. Nu, tur droši vien rezultāti nebūs. Bet pārējā laikā, jā, mēs pārbaudam. Tikai es vēlreiz teikt paldies visiem, kas ir ziņojuši, bet jūs nesaņemsiet atbildi. Bet atgriezniskā saite tā ir tāda automatizēta, nu, tā kā cilvēks ziņoja, jūs viņam aizsūtāt kaut kādu e-pastu, nu, paldies, ka ziņojāt, un tas to jau paši nerakstat, vai ne? Tas jau ir kaut kāda sagatavīta. Nē, nu, tie ir atkarīgi. Nu, pārsvarā, jā, tā ir diezgan formāli, nu, paldies, ka jūs ziņojāt, jā, mēs izmantosim jūs sniegto informāciju. A tā, ka pa sirsnīgāk nevarētu uzrakstīt? Sirsnīgi, nē, nu, es gribētu teikt, bet ir sirsnīgāk mēs rakstam, bet mēs, cilvēks jau gribētu saņemt atbildi, jā, mēs aizgājām, konstatējām, un tu esi devis valsts budžetā, tā 6 miljonus, jā. Nu, tas varbūt būtu pārspīlēt, bet vienkārši, nu, kaut kādi tādi vārdi, jūs, es nezinu, tur ziņojums pieņems, tas ir, nu, tā, nu, skaidrs, ka pieņems, kur tu viņš pazudīja. Tur bija, nu, pēdējais, ko es esmu lasījis, jo es arī pēdējās mēnešos piestrādājis pie tekstiem, jā, tiešām bija sirsnīgi paldies, bet viņš bija tukšs no tāda solījuma viedokļa. Nu, es nedevu cilvēkam solījumu, ka, jā, jūs izdarījāt labu darbu, un tas man nedaudz kremta. Bet, ja jūs teiktu, iespējams, jūs izdarījāt labu darbu, mēs pārbaudīsim faktu, sāksim pārbaudīt, parasti mēs, ko tur tas pēc 4 mēnešiem, parasti, tas ir mūsu laiks. Bet es viņam vienalga nevarēšu pateikt. Es viņam nevarēšu atklāt, ko es esmu konstatēju. Nu, kā, var nesolīt? Nu, kā, nē, nu, tā, saka, melot, lūži to šeit nevajadzētu. Ja nevar, tad, bet ja būs grozījums likumā, varēs. Bet man šie tas ir viens būtisks ieteikums, jo tas, kas te parādās, tā, nu, vēlme saredzēt tiešu reakciju, piedodēt, šis ir internet laikmets, vai ne, katrs laika un dislaika ir ļoti precīzi redzams, un man šķiet, ka tiem, kas nodarbojas ar atkrāpies kampaņas iedzīvināšanu dzīvē, par šo noteikti vajadzētu domāt, kādā veidā to padarīt, piedodiet tiešāku, sirsnīgāku, atvainojiet par vārdu, bet es domāju, ka jūs sapratāt, ko tas nozīmē. Un nu, veids, kādā cilvēkiem patiešām parādīt to reālo procesu vai rezultātu tajā brīdī, kad tas notiek, man šķiet, ir vienkārši jāņem vērā. Nu, tāds būtu mans skatījums. Es vēlos mikrofonu iedot Mārim Balodim. Es atgādinu, ka šeit klātesošie, protams, ar paceļot roku vai svilpjot man ausī, drīkst piedalīties mūsu sarunā, uzdot arī savus jautājumus. Te parādījies tas anonīmās ziņošanas konteksts, un es domāju, ka pārtikas un veterinārās dienesta, nu tā teikt, kompetenču lokā ziņojumi, kas mēdz būt anonīmi. Nu, es jau pārmijot dažus vārdus, vai ne Latvijas zemenes tirgu, vai ne brauciet, kas te notiek, ja? Vai kaut kādas citas lietas. Kā jūs vērtējat to, cik tas ir labi, cik daudz, piemēram, arī tāds anonīmas ziņojums palīdz atklāt to, kas nenotiek atbilstoši tam, kā tam būtu jābūt? Jā, nu, vispirms mēs vērtējam visus ziņojumus, taiskaitā ar anonīmos. Mēs nevaram sūdzēties par ziņojumu daudzumu. Ar katru gadu ties pieaug, mums sūdzās arvien vairāk, ziņo arvien vairāk cilvēki. Pagājušajā gadā tie bija 2800 gadījumi. Un, protams, ir sfēras, kur mēs nemaz nevarētu veikt darbības, ja mums nebūtu šo ziņotāju. Piemēram, ja mēs runājam par dzīvnieku labturību, mēs neejam uz mājām pie katra iedzīvotāja pārbaudīt, kā viņš tur kaķi vai suni. Mm. Un vienīgie, kas to redz, tie ir kaimiņi, nu vai kādi citi iedzīvotāji. Tāpat tās arī viņi... Tāpat kā viņi ziņo bez tabu, tāpat tās viņi ziņo arī mums. Un mēs veicam pārbaudes. Un bez šiem anonīmajiem ziņotājiem, jo bieži vien kaimiņi negrib sevi identificēt, ļoti daudzi nepatīkam gadījumi netikt atklāti. Tāpēc mēs izskatām visus anonīmos ziņojumus. Un arī
atbildam cilvēkiem. Mēs sniedzam atbildi. Nu, ne gluži anonīmajiem, bet tiem, kas ir neanonīmie. Jā, labi. Kušķis kundze, jūs pārstāvat valsts kancelei. Acīm redzot, nu, mēs jau pieminējām trauksmes cēlāju likumu, kas man šķiet pirms nedēļas paziņoja par nu, teiksim, šo savu likumu stāšanās spēkā. Datums ir 1. Maijs, tas jau šeit tika uzsverts. Vai mums ir iemesls un iespēja runāt tiešām par spilgtiem gadījumiem, ko nu, šāda veida pilsoniska drosme un iniciatīva ir ļāvusi atklāt? Varbūt, ka mums ir tādi. Ko mums darīt ar Ozoliņas kundzi? Pareizāk teikt, ko darīt viņai? Vai mums ir liecinieku aizsardzības programma? Jūs saprotat, par ko es runāju, par ziņotāju aizsardzību. Nu, jautājums ir plašs, bet mēs esam pie tā ķērušies klāt, lai gan tas ir jau 3. Gads, kad mēs īstenojam kampaņu. Lūdzu. Jā, labdien, mans vārds ir Ines Kušķis, pārstāv valsts kancelēja, un patiešām to es tā dienu, 1. Maijs, kad spēkā stāsies trauksmes celšanas likums. Un šobrīd norit intensīvs darbs, lai sagatavotos šī likuma ieviešanai gan valsts kancelējā, gan mūsu izveidotajā koordinācijas grupas ietvaros, gan arī visdrīzāk katrā institūcijā iekšēji šobrīd notiek gatavošanās tai dienai, kad iedzīvotāji varēs sākt iesniegt ziņojumus, attiecīgi pagaidām un nav atbildes uz jūsu jautājumu par veiksmes stāstiem, bet mēs ļoti, ļoti ceram uz to, ka īpaši pirmie gadījumi būs veiksmes stāsti, jo ir skaidrs, ka tas būs tons, ko mēs iedosim šī mehānisma tālākajā dzīvē. Attiecībā uz mūsu trauksmes cēlāja stāstu šodien man atbild būtu, ka šo stāstu var izmantot kā iedvesmas avotu, jo tas skaidri parāda, ka veselības apdraudējums, kas ir viena no trauksmes celšanas 15 prioritārajām jomām, ir tā, kurā ceļot trauksme, mēs tiešām varam glābt cilvēku dzīvības. Trauksmes celšanas likums ir viens no ziņošanas veidiem. Attiecīgi mēs pilnībā atbalstām šodienas kampaņu, kuras uzdevums ir veicināt šo ziņošanas kultūru, jo kopējiem spēkiem, gan tas, ko daram mēs, gan tas, ko dara NATS komanda, mēs tiešām varētu mainīt cilvēku attieksmi pret ziņošanu, to padarot par iespēju mums visiem līdzdarboties mūsu sabiedrības labklājības veicināšanā. Un interesanti, ka mūsu paša aptauja, ko nesen veicām, kur bija jautājums, vai jūs būtu gatavi iesaistīties, lai veicinātu sabiedrības labklājību, 69% iedzīvotāji atbildēja jā. Vienlaikus puse atbildēja, ka viņi nezina, kas ir trauksmes celšana. Un visdrīzāk, ja viņiem jautātu, kāda ir atšķirības ar trauksmes celšanu un citiem ziņošanas kanāliem, arī atbildes sniegt nevarētu. Un attiecīgi, tas ir mūsu visu uzdevums. Šobrīd, ja tā varētu teikt, šajos apstākļos, kad varbūt nesauksim to par konkurenci, bet ir ļoti dažādi ziņošanas formāti, platformas, kuras ir izveidojušas valsts iestādes jau šobrīd un jaunas, kas nāk klāt, kā viņas savstarpēji nodalīt, lai iedzīvotājiem būtu skaidrs, kuru no tām izmantot. Bet es domāju, ka no iedzīvotāja viedokļa konkurence taču vienmēr ir kaut kas labs, jo ir vairāk konkurences, jo man ir izdevīgāk kaut ko iegūt sev attiecīgi šīs dažādās ziņošanas platformas visdrīzāk mums dos iespējas arvien vairāk ziņot noteiktajās situācijās. Turpmākajās minūtēs pastāstīšu, kas ir trauksmes celšana un kā tad viņu varētu nodalīt no citām ziņošanas formām. Tad trauksmes celšana tie ir tie ziņotāji, kas sniedz informāciju par iespējamu pārkāpumu, kuru viņi novēro veicot darba pienākumus saistībā ar darbu, un tādi pārkāpumi, kas skar sabiedrības intereses, tātad nevis tikai mani personīgi, bet arī citus sabiedrības locekļus, kādu sabiedrības grupu vai kādu īpašu sabiedrības intereses jomu. Tad tie ir godprātīgi ziņotāji, noteikti tas ir tas, uz ko mēs ceram, ka tie būs cilvēki, kas ziņos par pārkāpumiem labā ticībā. Un gribētos teikt līdzīgi, kā izteicās valsts policijas pārstāvis, tie būs cilvēki, kas sniegs ziņas par faktiem, personām, notikumiem, nevis vispārīgu informāciju. Un tieši darbā gūtu informāciju, līdzīgi kā arī kolēģis no PVD izteicās,
tie ir cilvēki, kas to zina, jo viņi ir tur iekšā. Citi to varbūt nezina, kad, piemēram, šodien kādā pārtiks ražošanas firmā vai kādā uzņēmumā iekšā notiek kādas, varbūt, kļūdas pēc kāds pārkāpums, kas var apdraudēt sabiedrību, nopludināti naftas produkti, saražot pārtiku, kas ir dzīvībai bīstama, netiek maksāti nodokļi un tam līdzīgi. Tieši esot iekšā, šī informācija darbiniekiem ir pieejama. Un tie ir trauksmes cēlēji vai citas personas, kas saistībā ar darbu gūs šo informāciju. Tad tie nav cilvēki, kas novēro kaut ko vispār kopumā kā trešās personas. Trauksmes celšanas likums, es domāju, varbūt ir īpaši arī ar to, ka tā nav tikai ziņošana, tas ir vesels mehānisms. Tā ir iespēja ziņot, ja atbilst šiem te nosacījumiem. Likums ir arī par ziņošanas kanālu izveidi, gan iekšēji organizācijās, publiskajā sektorā ikvienā, privātā sektorā vairāk nekā 50 darbinieku. Ziņošana kompetentajām institūcijām, tātad tā institūcija, kas var reaģēt uz šo pārkāpumu. Un visbeidzot, noteiktās situācijās ziņu sniegšana publiski. Tātad iespējams, piemēram, masu medijiem, bet var arī citā veidā to darīt. Tātad šie trīs ziņošanas līmeņi, kā arī, ja ir bailes, nezinu, kam ziņot, var sniegt informāciju trauksmes celšanas kontaktpunktā, kas sākot ar 1. maiju sāks darboties valsts kancelējā. Esam izstrādājuši divas vadlīnijas, gan kā veidot iekšējos trauksmes celšanas mehānismus, gan kā izskatīt ziņojumus kompetentajās institūcijās. Ir ziņojumu veidlapa, kas ir pieejama mūsu mājaslapā. Un ja trauksmes cēlējam, trauksmes celšanas dēļ rodas kādas nelabvēlīgas sekas, likumā ir iekļauts aizliegums šādas sekas radīt un aizsardzības garantijas. Tātad, piemēram, ja trauksmes cēlēju atlaiž no darba, tas ir aizliegts, un trauksmes cēlējiem ir šīs te aizsardzības garantijas. Un ceram, ka arī tiks noteikta administratīvā atbildība, ja mums tas izdosies, un attiecīgi būs atbildība gan par šo nelabvēlīgo seku radīšanu trauksmes cēlējiem, gan arī par apzināti nepatiesu ziņu sniegšanu. Es uzreiz patiešo pajautāšu, kā tas attieksies uz Ivetu Ozoliņu. Nē, nu es piedodiet, tieši jautājums. Jā, mēs arī kafijas pauzē apspriedām ar šo jautājumu. Ja Īveta Ozoliņa celtu trauksmi pēc 1. maija, protams, tikai tad mēs varētu jau analizēt šo gadījumu. Jūs gribat teikt, ka viņa nepareizā laikā, nepareizā vietā ziņojas? Nē, es domāju, ka viņa ziņoja pareizajā laikā, jo ir jāziņo tiklīdz tas ir iespējams, ja, nekavējoties. Tā kā es domāju, jūsu rīcība ir apsveicama, godprātīga un ir labs piemērs citiem, bet attiecībā uz aizsardzību un vispār šī likuma darbība, tad viņš stāsies spēkā 1. maijā. Tad Ivetai neko? Nē, nu es piedodos. Atpakaļejošu datumu, cik man zināms, likuma piemērot nav iespējams. Bet šādos gadījumos, es uzsveru, trauksmes celšanas likumā ir paredzēta aizsardzības, jā, tiesības uz aizsardzību. Pirms es dodu vārdu jums, un iespējams, te ir arī kādi, kas ir iepriekš sagatavojuši un vēlētos izteikties, es gribu pajautāt, nu, jūs kontaktpunkts un valsts kancelējā, un tā, es esmu baigi vienkāršs puisis. Nu, man parasti nav līdz, pat arī planšeta, vienkārši tas par godu pasākumu, mobilais gan man vienmēr ir līdz. Es tagad gribu saprast, nu, ja man tagad gadās tieši nu, šitāda ķeza, ja, kas ir subjektīva, un, teiksim, nenoslēgts darba līgums, un es nedomāju, ka es esmu droši vien vienīgais, ar kuru nav noslēgts darba līgums. Ja. Tas, man ir bažas, ka tas varētu ietekmēt arī pilnīgi visus pārējos, kas strādā tieši šajā vietā, piemēram, ko es daru, kas man jādara, kāda ir mana vēlamā rīcība, es eju pa ielu kaut kādu īpašu klanu galvu vai kas notiek? Kā noteikti, ka, nu, ko man darīt? Tātad jūs kādā organizācijā veicat darbu, jā, un jums nav noslēgts darba līgums. Jā. Nu jā, šeit ir jāskatās, vai tas ir tāds individuāls jūsu gadījums, kur varbūt ir jāizmanto citas iespējas, kā rīkoties, bet ja šajā uzņēmā tā... Man jāskatās, kas tas pa gadījumu ir. Nē, es domāju, attiecībā, ja jūs vēlaties par to celt trauksmi, lai es vēlos par to likumam. Celt trauksmi, kur es to varu darīt? Jā. Zvanīt Pētera baznīcas zvana tornī vai ko? Es domāju, ka tas pirmais, tas būtu jāsaprot, vai šis gadījums atbilst trauksmes celšanai, tātad, ja tas skar tikai un vienīgi jūs personīgi, ir tāds viens individuāls gadījums, tad tā nebūs trauksmes celšana, taču, ja tā ir vispār izplatīta prakse šajā uzņēmumā, tad jūs par to ceļat trauksmi, tas skar tātad kopumā kādu sabiedrības grupu, šī uzņēmuma darbiniekus. Tālāk jau jūs skatāties, kura institūcija ir atbildīga par šo jautājumu, un jūs aizpildat veidlapu un iesniedzat viņiem trauksmes cēlē ziņojumu. Ja jūs nezināt šo institūciju, tad jūs viņu nosūtat valsts kancelē, un mēs pārsūtīsim viņu. Uh,
Jums ir jautājums. Jā, lūdzu, piedosim mikrofonu. Es atzīšos, es nelīdz galam sapratu. Iespējams, ka tā tam ir jābūt, kā jūs to sakat, un tā būtu pareizi, bet es jums pēc tam pārjautāšu vēlreiz. Kā tieši? Lūdzu. Es tagad sēžu un tā kā iedomāju to savu situāciju jaunā likuma izpratnē. Nu, pieņemsim, es esmu runājusi vairāk kārt ziņojusi veselības ministrijai, tur nav nekādas reakcijas. Es tagad rakstu jūsu publiskajā vietnē savu ziņojumu. Jūs tālāk ko darat? Pārsūtat veselības ministrijai, vai ne? Tātad attiecīgi, ja jūs esat, nu, ja mēs modelējam situāciju, ka jūs jau esat vairāk kārt ziņojusi veselības ministrijai, ja, un tātad ilgstoši bez objektīvu pamatu jūs jūsu minētais pārkāpums nav novērsts, pārkāpums turpinās, tad jums ir iespēja sniegt informāciju publiski, un jums joprojām ir trauksmes cēlēja aizsardzības garantijas. Tas nozīmē, ka manā gadījumā man pat jums rakstīt uz valsts kancelējas to trauksmes celšanas platformu patiesībā nav nozīmes. Man ir uzreiz jāgriežās presē. Tur, protams, būtu jāskatās uz gadījumus individuāli, bet tā pirmšķietami likumā ir paredzēts, ka ja objektīvi nav iespējams vērsties, tad jūs varat vērsties publiski, vai arī, ja ilgstoši bez objektīvu pamatu neizskat šo pārkāpumu. Šajos divos gadījumos jūs varat publiski sniegt informāciju. Nu, jā, jo šeit ir jautājums par to. Viens ir tas, ka mums ir atbildīgās ministrijas par katru jomu, ja? Un, bet mums ir arī vēl valsts kancelēja. Tad vai valsts kancelēja ir tā, nu, uzraugošā institūcija visām ministrijām, kura tad ministrijai pēc tam pateiks, ne, mīļie, mēs esam saņēmuši pie jums šādu ziņojumu, jums tur tomēr šis jautājums jāsakārto, jo, nu, nevienmēr visi ziņotāji presē nevarēs atgriezties, un presē arī ir ierobežot platformu, manuprāt. Bet, protams, jā, ja jūs vēlaties, lai rīkoties tādā veidā, tas jau jums tas nav liekts, jūs varat atsūtīt ziņu valsts kancelējai, norādot, ka jūs jau iepriekš vērsāties tādās institūcijās, nekas nav mainījies, un mēs saskaņā ar likuma prasībām izvērtēsim, kura institūcija varētu reaģēt šo pārkāpumu, un ar pavadu vēstuli no valsts kancelējas pārsūtīsim jūsu iesniegumu. Paldies. Mikrofona zāles aizmugurē, lūdzu. Valsts darba inspekcija, Diāna Švānberga. Haralda, atbildot uz jūsu jautājumu, ka jūs nesapratāt, kas būtu jums jādara. Es nesapratu. Jā, es atļaušos. Es ticamāk, es neziņošu. Nē, es atļaušos. Jo, ja man būs jāizpilda veidlapa. Es atļaušos, kā Valsts darba inspekcijas pārstāvis īsi, jā, jums ievies skaidrību. Protams, mēs zinām, ka strādāt bez darba līguma nedrīkst. Nu, lūk, un ja jūs uzskatat, ka, nu, ja ar jums netiek noslēgts darba likums, tad, protams, Valsts darba inspekcija ir tā kompetentā institūcija, kura šos gadījumus izskata. Arī Valsts darba inspekcijā no 1. māja darbosies trauksmes celšanas atsevišķi īpašais e-pasts. Un šajā gadījumā, neatkarīgi, vai ja jūs piemēram, vēlaties ziņot ar e-pasta starpniecību, jūs varat izmantot tātad Valsts darba inspekcijas speciāli izveidotu e-pastu, kurā saņems arī attiecīgi darbinieks, un kurš pirmšķietam izvērtēs, vai tas ziņojums ir saskaņā ar trauksmes celšanas likumu, vai tomēr viņš nav trauksmes celšanas likums, un līdz ar to jūs par to tiksiet informēts, un Valsts darba inspekcija no savas puses, savas kompetences ietvaros veiks arī pārbaudi. Paldies par skaidrojumu. Varbūt tas mans izvēlētais piemērs nebija pārāk labs, un es pat zinu, ka nu, šis būtu gadījums, ka man būtu jāzvan jums vai kaut kādā veidā jāinteresējas. Es runāju par visiem citiem gadījumiem, par cilvēku, kura varbūt nu, iespējas orientēties visā publiskās pārvaldes, nu, tajā arhitektūrā ir stipri ierobežotāks. Nu, piedodiet, katram no jums visticamāk ir telefons, kas, ko jūs zināt no galvas, kas pat nav ierakstīts, ir tā kā 112, un ja jūs tur piezvanīsit, jūs pēc tam nonāksit tur, kur jūs kārojat, vai ne? Tāpat jums iespējams ir kaut kāds, nu, pilnīgi cits numurs, es nezinu, 1199 vai 999, uz kuru piezvanot, un tad, lai tur jūs, vai jūs man piešķirsit valsts to trauksmes cēlāju statusu, vai es būšu vienkārši ziņotājs pirmās pakāpes vai trešās šķiras,
Nata, lūdzu, izstāstiet, tas pilnīgi redzu, ka jūs jā, varbūt tīri, lai palīdzētu. Protams, ka kamēr procedūra nav ieviesta, viņa nav tik skaidra. Ir vismaz vienu reizi jāiziet visticamāk cauri, un tad, iespējams, Inese pēc pāris mēnešiem varēs ļoti skaidri pateikt, skaidrs, kā tas darbojās. Bet tas, ko es gribu pateikt, kad mums šajā atkrāpies mājas lapā, ko mēs jau sen konstatējam, jo kampaņas ietveros mēs esam diezgan tā uzsituši vilni, un mums ir sakrituši šie ziņojumi, kas, protams, sākot ar krāpšanu gāzes koģenerācijas vai nu, kaut kādās stacijās un beidzot ar pašvaldību nesaskaņām. Mums šīs te lietas sabirst un par cik mēs to kampaņu uzsākām bez vēl šīs ziņošanas tēmas jau iepriekš, tad mēs arī tā kā cenšamies atbildīgi pieiet. Jāatzīst, ka mums nav anonīmi, visi cilvēki ir gatavi arī vārdu uz vārdu parakstīt. Tas, ko mēs daram, mēs tā kā sazortējam. Par cik mums ir šis tīk izveidots, kurā ir šīs daudzās iestādes. Mums ir viena zvana attālumā iestādes, ieskaitot arī darba inspekciju, kur mēs varam sazināties un pārjautāt, vai šis ir jūsu tēma. Tāpat mūsu mājaslapā ir skaidrojumi, arī kancelē ir pievienota ar skaidrojumu par trauksmes cēlēju, lai vieglāk saprastu. Un tad ir, tur ir skaidrojumi no dažādām iestādēm, kuras brīvprātīgi ir vēlējušās šo informāciju publicēt, tā arī pārtiks veterinārais dienests. Un tur ir arī links, jā, latviski sakot, kur var uzspiest un tad aiziet, jo ir jāatzīst, ka tā ir ar ko, lieta, ko mēs arī ikdienā saskaramies, jo katram tā veidlapa ir citāda, katram vienam ir jāzvan, citam ir jāpiesakās uz, nu, ir dažādi veidi, dažādi kanāli. Aplikācija ir ļoti laba lieta. Es zinu, ka valsts policija, manuprāt, ir šāda aplikācija, kur ir viegli lietot, bet atkal ne visām vecuma grupām, nu, ne visi ir to. Un ne visi zina, kā viņu lejuplādēt. Un nav jau tā, ka es tagad uzreiz tā, ko man vajadzētu policija, darba inspekcija. Tad, jā, kad mans man jautājums nākas bija tāds, vai no tas mehānisms, kuru mēs tagad iedarbinām, ir jā, cilvēkam, kurš būtu gatavs ziņot par to vai par kaut jā, ko vai par kaut ko citu, ne tālāk kā viena zvana vai divu klikšķu attālumā. Tas bija tas, ko es gribēju saprast. Jā. Bauskas kungs, lūdzu. Jā, es jums vēlāk iedošu savu telefonu, jūs man varēsiet zvanīt par ekonomiskajiem noziegumiem. Super, no visiem. Mazliet arī par šo informācijas apriti. Mēs gadā, mūsu pārvalde gadā saņem pagājuši gadu gandrīz 10 000 dokumenti izejošie ienākošie, no kuriem liela daļa ir gan iesniegumi, gan e-pasti, gan anonīmie ziņojumi par iespējamo noziegumu. Tālāk sako rīcībā mēs analizējam, tātad tas ir mums piekritīgs vai nav mums piekritīgs, mēs pārsūtam vai darba inspekcijai, vai valsts ieņēmuma dienestam, vai pārtikas veterinārijas dienestam, par ko personai paziņojam, jūsu iesniegums vai e-pasts ir saņemts, pārsūtīts pēc piekritības tam un tam un tam, lai persona zina atgriezenisko saiti. Ja tā ir anonīma vēstule, diemžēl nu, mēs nevaram aizsūtīt šim cilvēkam atbildējā, un tas ir tas gadījums, ko Jaunzemes kundze stāstīja. Un attiecīgi, ja tas piekritīgs mums, tad ir vai no administratīvā pārkāpuma lieta vai krimināla procesa. Nu, lai uzsākt kriminālu procesu, vajadzīgs ir noziedzīgā nodarījuma sastāvs. Ja nav noziedzīgā nodarījuma sastāvā, mēs spiesti pieņemt lēmumu par atteikšanos un ierosināt kriminālu lietu. Jā. Un tad sākās interpretācijas no iesniedzēja puses un tā tālāk, un tā tālāk. Bet tas viss paliek mūsu datubāzēs. Ja vēlreiz nonāk mūsu redzeslokā kaut kāda ziņa par jaunu noziegumu un tā tālāk, mēs vienmēr varam atcelt un pievienot un darboties tālāk. Nu, tas varbūt īsumā. Mm-hmm. Paldies Bauskas kungam par komentāru. Jāsaka, te mums laikam ir vēl kāds, kas, ja? Grib. Jā, bet lūdzu, protams. Par tiem diviem klikšķiem gribēju pateikt, jo, manuprāt, tieši divi nu, vēlams, ka viens. Nu, sāksim ar diviem, tad labi, okay, varbūt būs viens ar laiku. Pirmais klikšķis www.trauksmescēlējs.lv ar 1. maiju sadaļa kompetentās institūcijas. Atslēgvārds, vismaz 150 institūcijas mēs esam sagatavojuši tādu sarakstu, kādas ir galvenās atbildības jomas, saskaņojuši, protams, lai nav arī pārpratumu. Kā var sazināties ar šo iestādi un kas šajā iestādi atbild par trauksmes celšanu? Manuprāt, diezgan laba informācija tiem, kas vēlas celt trauksmi. Otrs klikšķis būtu atkrāpies LV sadaļa ziņo par pārkāpumiem, kur ir saraksts ar institūcijām, kurām var ziņot par pārkāpumiem. Nu, ja neatrodas galīga atbilde vienā vai otrā klikšķī, var piezvanīt valsts kancelēs kontaktpersonām trauksmes celšanas jomā.
Aha, paldies. Jā, Jaunzemes kundze, lūdzu. Jā, es varbūt gribētu, es negribētu sajaukt galvu nevienam, kurš skatās šo raidījumu, bet viena no senākajām šāda veida ziņošanas sistēmām ir konkurences padomē, jo iecietības programma mums pastāv... ir konkurences padomas pārstāvjumi, liekas, jā, zālē, vai ne? Pastāv pietiekami ilgi, pastāstīs konkrētāk, bet es atceros, kad mēs to sākām, jā, mums arī nebija, mums teica, jums nekad tas nedarbosies. Bet īstenībā tad, kad tie sodi varbūt kļūst pietiekami lieli uzņēmumiem, kļūst interesanti nākt, tad tā attiecības bija krietni vienkārši. Ir zvans, ir tikšanās un tālāk jau ir vērtējums, cik svarīgi vai cik noderīgi ir šie pierādījumi. Jo par nelielu norādi atbrīvoties no soda nevarēja, bet par pietiekami nozīmē. Un tad ir ļoti labi izstrādā. Tā kā es domāju, mūsu tradīcijas jau ir, domāju, konkurences padomjas pārstāvs var izstāstīt daudz konkrētāk, bet tas darbojās. Paldies. Jā, lūdzu. Nu, tad, sveiki, jā, Dita Dzērvinietis, konkurences padomu. Es varbūt tik konkrēti nestāstīšu par iecietības programmu, bet par to, ka iestāde, kā jau Jaunzemes kundze minēja, vienmēr ir ļoti bijusi par ziņošanas kultūru kā tādu. Mums tā sastāda ļoti nozīmīgu daļu, kā iestādes darbu. Iecietības programma varbūt ir domāta jau tiem, kas ir tieši iesaistīti pārkāpumā, turklāt vismaz pagaidām tikai juridiskām personām. Loģiski mēs cenšamies šo tiecietības programmu veicināt, vai mums sanāk, cerams, ka jā, bet tieši anonīmi ziņojumi, vai varbūt netika anonīmi ziņojumi arī tā skaitā no fiziskām personām, ir tā, kas, nu, tie ziņojumi, kas sastāda mums lielāko daļu. Un tas savā ziņā mums ir ļoti veiksmīgi, gan anonīmi, kur jūs jau norādījāt uz tām problēmām, ka jā, pirmkārt cilvēks nesaņem atgriezinisko saiti, uzreiz rodas tas viedoklis, ka mēs neko nedaram, vai ka izmeklēšana ir pārāk ilga, vai ka nekas nav noticis, pasūdzēšos citā iestādē. Un otrām kārtām, ja šis te ziņojums ir anonīms, tad mums ir ļoti apgrūtināta iespēja no šī pirmavota iegūt šo te papildu informāciju. Un mēs redzam, ka varbūt nepietiek tās informācijas, lai mēs dotos tālāk, varbūt arī kaut ko izmeklētu. Tas, pie kā mēs kā iestāde droši vien vairāk pievēršam uzmanību arī pēdējā laikā, ir kultūras veicināšana, konkurences kultūras veicināšana. Un tā izglītošana mums ir kļuvusi kā ļoti svarīgs aspekts. Un izglītošana no diviem aspektiem. Pirmām kārtām izglītojot pašu valsts pārvaldi. Visiem saņemot ziņojumu visā valsts pārvaldē būtu jāspēj atpazīt, varbūt citas iestādes kompetencē esošu pārkāpumu vai vismaz jāspēj piezvanīt kādam. Lielisks piemērs, manuprāt, ir mums šodien oficiāli publicētā informācija par atklāto karteli, kas tika atklāts pateicoties tam, ka mēs saņēmām ziņojumu no Bauskas kunga iestādes. Tāpēc ļoti pozitīvi. Un, jā, tas ir viens aspekts. Sadarbība valsts pārvaldes ietvaros un otrs ir sabiedrības izglītošana, lai viņi vispār saprot to, ka tas ir pārkāpums, jo tā izpratne par to, vai tas ir vai nav pārkāpums, vai tas ir vai nav sodāms, dažreiz ir tāda ļoti izplūdusi. Tas otrs aspekts, kas arī varētu būt viens no maniem jautājumiem, varbūt Kaktiņa kungam un Kušķis kundzē, jo vairāk par tādu vispārēju domu par valsts pārvaldi, vai jūsuprāt, tā vispārējā ziņošanas kultūra nav sasaistīta ar cilvēku uzticību valsts pārvaldei kā tādai? Jo, manuprāt, cilvēks pat atpazīstot pārkāpumu var izvēlēties neziņot, jo uzskata, ka nekas netiks darīts, vai arī tā uzticība ir tik zema, ka tiešām nekas nenotiks. Nu, man liekas, jā, paldies par komentāru un par jautājumu. Kaktiņa kungs, man liekas, līdzīgi kā Klaus atbildēja jau sakot, tur leģitīmais cieņu un viss pārējais, bet iespēja atbildēt, protams, ir. Nešaubīgi ir sasaist, tu nešaubīgi sakars. Bet es gribētu varbūt vienu kaut kādu jaunu griezienu šajā diskusijā ieviest, kur te klausoties šo visu, pa ko man radās bez maz šobrīd lielā mērā tādas spontānas pārdomas. Protams, ka tas centiens, tas atkrāpties, kad ir kaut kādas lielās lietas, pa kad vajag par to ziņot, tas viss ir labi, vai ne? Tas viss ir labs centiens, bet vienlaicīgi ir tāds teiciens, ka ceļš uz elli bruģēts ar labiem nodomiem. Mm-hmm. Un tas nav vienkārši teiciens, jā. Tur patiesībā ir liela patiesība, jā, kad tiem labajiem nodomiem jau ir nobruģēts tas ceļš, jā. Tas, ja tu nesaproti cēloņu un seku sakarību visā plašumā, visā dziļumā. Un tad tagad jautājums ir, nu, kādā veidā strādā visa šī ziņošana. Man labtīk domāt, kad viņa strādā uz baiļu radīšanu. Respektīvi, tu zini, ka ja tu dari kaut kādas lietas, tad kāds noziņos un tad dabūs ar koku. Ja? Lūk, bet tad tas lielais jautājums ir, kāpēc cilvēki dara to, ko viņi dara, kāpēc viņi nav tik krietni, kā viņiem vajadzētu būt un tik godprātīgi. Un jautājums, vai bailes padara cilvēku savādākus? Vai
vēlas pārprogrammēt cilvēkus, liek viņiem būt krietnākiem, labākiem. Un šeit es pielieku lielu jautājumu zīmi. Jo man šķiet, ka bailes, jā, viņas tev nodzen tos tavus, nu, tos instinktus, tu viņus paslēpi un tu saproti, ka nebūs labi, bet tā kā mainās ārēji apstākļi un saproti, kad vairs nav pamata baidīties, jā, tur jau tas vecais vilka tikums līdīs ārā. Un tad tas lielais jautājums ir, a, kas ir tie mehānismi, nu, kādā veidā var pārprogrammēt cilvēkus kļūt labākiem, krietnākiem, godprātīgākiem? Nu, varbūt tās bailes zināmā mērā strādā. Nu, es pieņemu, varbūt Sedlinieku kungs man kaut ko oponēs, jo te stāsts par tām normām, kas ir vadošās normas, cilvēks, grupas, dzīvnieks, ja caur bailēm tā kā pārprogrammē, nu, visi saprot, ka tā ir jaunā norma, kaut ko nedarīt, tad nu, varbūt, ka tā var dabūt labāks cilvēks. Bet tad mums ir, man šķiet, ļoti skaisti vēsturiski piemēri. Ņemsim to pašu Padomju Savienību, vai ne? Tur no 17. Gada Staļina laiks, ja tur tā kā arī visādi likumi, kas kā ņem, tur šauj visus nost, ja nedara pareizās lietas, vai ne? Tā kā tur tas režīms ir izdomājis. Vai mēs teiktu, ka tā totālā baiļu iedzīšana par visu padarīja tos cilvēkus, un, piemēram, mūsu labākus? Man šķiet, ka nē, tur drīzāk bija otrādi. Vai tagad, teiksim, spilgts piemērs Ziemeļkoreja, vai ne, kur es saprotu arī tur totāls, tur režīms, tur solis pa labi, pa kreisi, ar koku, pa galvu, ja? Vai būs tā, ka tajā brīdī, ka viņi bruks tur tā kā eņģeļi no turienes lidos ārā, ja? Es šaubos par to. Man šķiet, bailes tas nav īstenībā tā lieta, ar ko var padarīt labākus cilvēkus. Un tad lielais jautājums, kas ir? Man te nav skaidrs atbildes, un tam man šķiet, ka tas, kam tam lielajam centienam vajadzētu būt, ja? Ka nu, varbūt vairāk kaut kādi tādi cilvēku pārprogrammēšanas, varam lietot šo vārdu mehānismu, kas būtu darām. Mm-hmm. Paldies, Klāvam būs iespēja atbildēt, kamēr mikrofons nonāk pie tevis. Es visu laiku domāju par vārdu salikumu arī trauksmes cēlājs. Man liekas, ka vispār mūsu kultūrā ir iebūvēts arī kaut kas tāds, ka patiesībā būtu par to, kurš ir skaļākais skandālists klasē vai bērndārzā visniķīgākais no smilškastē, ja? Nav nekāda baigi labā padarīšana saistībā ar to, ko tu iepriekš teici. Mūsu noteikumi šeit ir tādi, nu tā teikt, nu krieviski, nu tulkošu, nu neizlec te baigi, ja? Mums viss ir tā, nu tā mēreni. Es ir emdens, ja? Tad tu iederēsies. Klāvis nezinu, kā tu... Jā, atbildot uz Kaktiņa kunga pārdomām. Protams, ka šeit ir jautājums, mūžsenais jautājums par cilvēka dabu. Kas ir cilvēka dabā? Vai cilvēks pēc dabas ir tāds, kurš, ja viņam neko nu, nepieliks kaut kādu speciālu spēku, tad viņš būs ļauns? Vai ja viņam nepieliks speciālu spēku, tad viņš būs labs? Ja kāds viņš ir pēc dabas. Un tas, ko es sāku, ir tas, ka vairāk jauni pētījumi rāda to, ka cilvēkiem attiecībā uz normām, ka viņi ievēro normas ne tikai tāpēc, ka viņus dzen bailes, ka viņus piespiedīs tās normas ievērot, bet vienkārši mums ir šāda automātiska vēlme tās normas ievērot. Mums patīk dzīvot pēc normām. Protams, ka tam ir papildus vēl arī sankciju iespēja. Ja? Tad no vienas puses mums patīk sekot līdz formām, normām, no otras puses mēs zinām, ka cilvēki pietiekoši gudri ir, lai viņi, pat tad, ja viņiem, nu pieņemsim, ka tiešām ir šāds te normu instinkts, bet mums ir arī saprāts, kas saka, nevajag vienmēr tam normu instinktam sekot, jo nu, ar prātu mēs varam kaut ko panākt labāk. Ja? Un tad ir atkal nu, pretējie mehānismi, kas ar prātu mēs mēģinam kaut kā koriģēt šos gudriniekus. Ja? Un tāpēc es domāju, ka nav, ka šeit nestrādā vienmēr vai tikai baiļu mehānismi. Ja? Labāka sabiedrība, patīkamāka sabiedrība ir tā, kurā cilvēki labprātīgi ievēro šīs normas, apzinoties, ka tas ir visu mūsu kopējais labums. Tā problēma ar totalitārām sabiedrībām, kā Ziemeļkoreja vai kā Padomju Savienība, ir tā, ka tur patiešām pastāvēja šis nu, tāds ļoti primitīvais uzskats, ka ja cilvēks kaut ko nedara, tad viņš ir jāsoda. Un jo tu stingrāk sodīsi, vislabāk jau nu nogalinot, ja, bet varbūt arī izsūtot, piekaujot vai vienalga kā,
tad viņš pēc tam baidīsies un tā nedarīs. Bet, kā mēs zinām, īstenībā pavisam citādāk. Ja, viņš varbūt vienkārši neko nedarīs, ja, labākajā gadījumā vai sliktākajā gadījumā, vai arī mēģinās kaut ko pretēji darīt. Un te, protams, ir tā leģitimitātes jautājums arī. Kā tad? Es uzdošu jums varbūt citu veidu jautājumu, pieņemot, ka mums ziņošanas kultūra Latvijā beidzot ir laba. Nākamgad Arņa Kaktiņa visas rādītās tabulas vienkārši mums iet skrien debesīs, ja, nu citiem vārdiem cilvēki to atbalsta, dara, ir trauksmes cēlā, ir ziņotāji, viss notiek. Baloža kungs saņem nevis 2800 iesniegumus gadā, kas caurmērā rēķinot ir 10 dažādas ziņojuma dienā. Valsts ieņem dienestā visticamāk, es nezinu, tur varētu būt ar kārtu vairāk, ja, pareizināsim iespējams, ka 100 tūkstoši varētu būt. Jūs varēsiet ar to visu tikt galā. Nu, tā mute ir tik liela, ka mēs varēsim to visu smuki sagremot. Nu, arī valsts darba inspekcija, konkurence, nu, pilnīgi, nu, visi, kas ir. Ja jūs teicāt, cik ir 100, cik tās iestādes bija kopā? Par kuru apkopoti Jā, 100. 150, 160. 150, 160 iestādes, iedomājieties, kas tas ir par resursu. Tas Baloža. Nenozīmē, ka viņas visas ir tās, kurās būs šie ziņojumi. Jā, bet es gribu saprast, būs tā spēja tikt galā. Baloža kungam var padodēt mikrofonu. Nē, nu, protams, jautājums. Cik reizes palielināsies šo ziņojumu skaits, jo tagad jau šie 2800 ziņojumi, tas ir apmēram 20% no mūsu inspektora darba. Piektā daļa? Piektā daļa. Protams, ja palielinās ziņojumu skaits un nepalielinās PVD personāla resursi, mums būs jāpiemēro riska analīzes mehānismi un vienkārši daļu sūdzību jānoliek malā. Derīgas? Nedarīgas. Derīgas, nedarīgas, interesants, nedarīgas. Neinteresants. Aha, skaidrs. Valsts ieņem dienas, es nezinu, es gribu pajautāt. Jā, jūsu slota tagad jauna, jūs varat tīri slaucīt. Jā, es visu, jā, tagad man pie visi pārvāksies, nu, teiksim tā, vesels septītais stāvs strādās tikai ar manā vadībā. Tā droši vien nebūs, un tas, ko saka Baloža kungs, mēs jau tagad arī tā strādājam. Mums ir risku vadības sistēma, mēs vērtējam riskus. Jo skaidrs, ka mūsu vērtību mērs mums jāienes vai jābūt efektīviem. Un mūsu mērījums ir tātad vienu eiro iekasēšanu. Protams, mēs neviens mums nesapratīsies vienu dienu atnāks, ka man tagad vienu eiro. Mēs spēram ļoti lēta administrācija. Mēs maksājam tikai 1,22% no tiem miljardiem, kas principā ir ļoti maz. Nu, es atnākšu un teikšu, ka es tagad maksāju 5%, es domāju, ka man nesapratīs gan īsti neviens un teiks, ka varbūt jaunzemes kaut kā pārkārto to darbu. Tā kā es domāju, ka jā, jau tagad ir risku vadības sistēma, protams, būs kad no 10 līdz 1 lielākie riski, mazākie riski, galvenais nepalaist garām. Un galvenais ir nodarbināt pietiekami acīgus un zinošus cilvēkus, kas spēj atšķirt vienu no otra. Jo protams, citas iespējas nebūs, jo valsts pārvalde, cik es zinu, neviens netaisās palielināt, un mums ir jātiek galā ar tiem resursiem vienlaicīgi, neliekot cilvēkiem vilties. Jā, tā kā es domāju, ka tas būs vissvarīgākais, lai cilvēki neviļās jau pašā sākumā, un ka viņi to turpina to darīt, jo šādajiem pasākumiem vērtība tikai tad, ja cilvēki neviļās. Otrreiz viņi nevar atkārtot. Padosiet mikrofonu vienu pozīciju pa kreisi. Jā. Gribēju mazliet papildināt, ka, protams, mums arī jau tagad ir risku vadības sistēma. Vienīgi tie mūsu riski mazliet atšķirās. Ja neiekasē vienu eiro, liela bēda nerodās. Ja mēs nereaģējam uz sūdzību, kas pīdzina dzīvniekus, nebarot dzīvniekus, vai skolā ir veca gaļa, pat ja tā ir anonīma, seks var būt dramatisks. Mm. Nu, par vienu eiro noteikti Jaunzemes kundze nepiekrīt. Skaidrs, ka santīma nekrāsi pie eiro netiks. Jā, nu, kaut kā tur tā. Jā, tas, ko es gribēju papildināt no mūsu pieredzes, ir būtiski, ka ieviešot šīs jaunās vietnes, kur ziņot, lai mēs neuzkāpjam uz tā paša grābekļa, kas ir šobrīd iestādēm, tām lielajām iestādēm valsts pārvaldes, kas ir, kam ir ļoti liela sadrumstalotība reģionos. Šobrīd mēs saskaramies ar to, ka aizbraucot uz kaut kādu mazu miestiņu, cilvēks ir ziņojis bez tabū nevis šim vietēm, piemēram, PVD inspektoram, tāpēc, ka tur visi viens otru pazīst, un tas vienkārši nestrādā šim inspektoram. Viņš visu laiku ir zinājis, ka tas zviedrs tos lopus tur ne tā, kā vajag un spīdzina. Bet vienkārši tas inspektors, nu kā, nu manā saimniecībā, nu viņa visie dokumenta par jātkie, tā ka viņš atbrauc uz Rīgu, uz PVD, lielo kaut kādu tur
sapulci, tad viņš grib, lai redz, ka pie viņa tur Liepājas pusē viss ir kolosāli. Un līdzīgi ir arī ar policiju un ar pašvaldībām, ar bāriņtiesām. Viņi ļoti labi zina, ka tie vecāki ir dzērāji, ka tie bērni dzīvo pusbadā. Bet tas taču ir, nu es taču esmu atbildīgs, tātad es neesmu to atrisinājis. Tātad mana vaina, mani vainos un manis augs un kārs pie lielā zvana. Nu tā ir tā problēma. Tad, kad nosūtat pēc piederības tur beigās inspektoram X, tad tas inspektors saka, pēc, tas ir mans kaimiņš. Nu es taču neko nevaru darīt. Nu tas ir tas, ar ko mēs ļoti bieži šobrīd saskaramies un par ko ir jādomā. Jo tieši tā atbrauc bez tabū, tad viņš neiet pie tā inspektora, viņš uz PVD uz Rīgu uzreiz zvana. Un tad no Rīgas zvana viņam un saka, nē, nu vai cita tev tur ir jārunā, tev ir jāaizbrauc uz to sēti, jāpaskatās, kas tur ir. Nu tā, un tad viņam vairs nav. Un tā kā atkāpšanās ceļa, nu tas ir tas, par ko mums vienkārši ir jādomā, lai tas sāk vairāk arī strādāt, lai nav tā piederība. Ja mums bijis arī gadījums Ogrē ar policiju, kad cilvēki ir sūdzējušies par deju kolektīvu vadītāju nepietienīgu uzvedību, un netika pat nekas ierosināts, kamēr tas cilvēks līdz Rīgai netika. Un tad Rīga sāk skatīties, kāpēc pēc piederības Ogre nav to vai šo ierosinājusi. Nu tā, ka, nu tā, bet ne jau visi tiek līdz tai Rīgai. Nu jā, tāpēc es gribēju saprast, kā tā Rīga būs iebūvēta katra cilvēka tajā ikdienišķajā dzīvē. Tas bija tas mans pamat jautājums. Bet man šķiet, mums ir arī no sabiedrības atklātību Dēlna pārstāvis Jānis Vaida, varbūt var padot mikrofonu arī viņam. Jāsaka, Dēlna savukārt ir bijusi viena no tām nevalstiskajām organizācijām, kas ir ļoti interesantā veidā sākus cīnīties ar krāpšanu, piemēram, iepirkumos, jūs vienkārši esat klāt esoši, ja? Ja var savu klātbūtni, jūs vienkārši esat pie lielā iepirkuma komisijas galda, cik es zinu, lielajos projektos, bet droši vien, ka jums ir arī savs komentārs par nu, diskusiju, par kuru mēs šodien runājam. Jā, labdien, Jānis Veida, sabiedrība par atklātību Dēlnu. Pirms sāku teikt, gribu tikai pateikt vēlreiz milzīgi paldies Ozolnis kundzei, viņa ir bijusi arī Dēlnā par savu gadījumu stāstījusi, mēs centāmies palīdzēt, cik var, un jūs tiešām iedvesmojat, manuprāt, visus turpināt cīnīties, un lai jums izdodās līdz galam. Un valsts pusē, paldies valsts kancelējai, bez jūsu atbalsta noteikti trauksmes celē likums nebūtu pieņemts, un īpaši tev, Ines, bez tavas aktīvās darbības tas likums noteikti nebūtu tur, kur viņš šobrīd ir. Iemetot mazo akmeni vēlas dārzā par to atbildību, ko mēs tur runājām un ko arī Ines teica, tur jāsaka, ir atbildība nevis vairs valsts kancelē, bet nu, politiķi saņematies un parādat, kura tad būs tā organizācija. Jo šobrīd ir strīds starp tīri valsts iestādēm, kura būs atbildīgā, kura piemēro šo administratīvo atbildību. Un tāpēc mums viņas nav šobrīd likumā, un tāpēc tas klibo, tad, nu, ja to nevar izdarīt valsts savā vai, teiksim, izpildvaras savā starpā novienoties, nu, tad politiķiem saņemiet drosmi un pasakiet, vai tā būs darba inspekcija, vai tā būs vides dienas, vai kurš, bet kurš tad būs tas, kurš piemēro šo administratīvo atbildību. Jo svarīgi ir ziņot, bet tikpat svarīgi ir arī parūpēties, lai tas ziņotājs netiktu atlaists. Un viņš netiks atlaists tikai tad, kā jūs te runājāt, bailes, nebailes, ja tavā atlaidēju sodīs. Un viņš zinās, ka viņus šis sots sagaida. Šobrīd ziņojam, aizsargājam, bet ja kaut kas notiek un viņš tiek atlaists, nu tad valsts par to viņam samaksās, bet tas, kurš viņu atlaida sodu, neseņems. Nu, līdz to kaut kā atkal, nešur, netur. Protams, paldies atkrāpies kustībai arī. Ziņot ir svarīgi, ziņot ir drosmīgi, ziņot vajag. Un ja jūs nezināt, kur vai nezināt kā, vai jums ir vajadzīga jebkura palīdzība, trauksmes celšanas likums skaidri nosaka arī sabiedrisko organizāciju nodibinājumu kā Dēlna. Atbalsta iespējamību, zvaniet mums, mēs noteikti palīdzēsim, mēs centīsimies jūs atbalstīt. Līdz ar to varu tikai novēlēt visiem veiksmu un teikt to pašu, ko es parasti saku uzņēmējiem, kur nāk pie mums prasīt par šiem trauksmes celēm. Šāda sistēma, ka trauksmes celšana Latvijā būs pirmo reizi, un līdz ar to nepareizi izdarīt, neteiksim, ka nevar, bet vajag mēģināt un vajag darīt, un kopā mēs izteizīsim šo sistēmu tā, lai būtu labi, jo, kā redzams, Eiropā viņi strādā, un Eiropā ar šīs sistēmas palīdzību var atklāt nevienu milzīgu noziegumu.
Nē, nu, Eiropā arī cilvēki iziet ielās, ja viņiem kaut kas netiek. Nu, taisnība, taisnība. Līdz tam mēs vēl varam ar kustību iet un aicināt un jā. Mācīt. Tā kā mums tā. Ir, man liekas, arī Māris Leja no ģenerāla prokuratūras. Vismaz mēs viņai bijām aicinājuši, Lejas kungs ir noklīdis. Man šķiet, ka mums ir no uzņēmuma reģistra galvenā notāra. Varbūt varat iedot vārdu arī jums, jo jāsaka, uzņēmuma reģistrā bieži, man liekas, esmu dzirdējis visādi reiderismus, un kas tik tur nenotiek, un kā tur padomas uzņēmumiem maina tur mikroautobusos pie IES durvīs. Un... Ne, nu, krāpšana, nav, krāpšanas galām. Garlaicīgi nav, jā, jo, protams, uzņēmuma reģistrs varbūt neasociēsies klasiski ar tiesību aizsargājušu iestādi vai policiju vai tur, kur ziņot un celt trauksmi, bet tur, kur tā uzņēmuma reģistra loma tiešām ir svarīga, ir uzņēmējdarbības vides caurspīdīgums, jo faktiski juridiskās personas tās tādas fikcijas. Un atklājot arī kaut kādus noziedzīgus nodarījumus un kādus pārkāpumus, ir svarīgi zināt, kas tas stāvai šīm ta fikcijām. Un tāpēc arī tagad uzņēmuma reģistrā noris darbs, mēs apkopojam informāciju no uzņēmumiem par to patiesajiem labumu guvējiem, tātad par personām, kas stāv aiz reģistrētajiem īpašniekiem. Un tiešām jau skatāmies, jau, ka faktiski par 97% uzņēmumu mēs varam teikt, ka ir zināmas fiziskās personas, kas aiz tām stāv. Sadarbībā ar valsts ieņēmumu dienestu strādājam ar atlikušajiem, kur šīs prasības nav izpildījuši. Un tad jau tālāk šī sistēma arī attīstīsies, lai tās deklarācijas, kas ir uzņēmuma reģistrā, ja kāds konstatēs, ka tā informācija neatbilst, tad varēs ziņot uzņēmuma reģistram, kur jau būs tālāk noteikta rīcība, ka uzņēmuma reģistrs sadarbosies ar citām institūcijām, lai saukt pie atbildības tos, kuri ir slēpušies un nesniedz šīs ziņas vai ir melojuši valsts iestādei. Tā ka uzņēmuma reģistrs par atklātību un caurspīdīgumu un par to, lai mēs zinātu, kas stāv aiz juridiskām personām. Mm-hmm. Paldies, Guna, arī jums par šo piebildi. Nu, tā teikt, mūsu diskusijas kontekstā. Pulkstens rāda nepielūdzami divi, tas nozīmē, ka mēs esam stundu veltījuši šai sarunai. Vai ir vēl kāds komentārs, viedoklis vai jautājums, kas gribētu šeit izskanēt no zāles? Šajā brīdī Bauskas kungam padosim vēl mikrofonu. Lūdzu. Varbūt ļoti īsi, man patika ļoti Kaktiņa kunga salīdzinājums ar bailēm. Varu pastāstīt valsts policijas pozitīvo pieredzi šai jomā. Valsts policija ir vērsta uz sabiedrību. Un mēs stāstam par saviem labajiem darbiem, par aizturētajām grupām, par nosūtītiem kriminālu vajāšanas uzsākšanai, kriminālu procesiem, par arestētiem un atzītiem par noziedzīgiem miljoniem un tā tālāk. Un tas vairo to ticību, to sabiedrības ticību, jā, un arī vairo ticību tam, ka labais vienmēr uzvar, agri vai vēli, viņš tomēr arī uzvar. Tas ir mūsu visu mērķis, jā, iet uz normālu pilsoniski sabiedrību, kur visi iesaistās, iedzīvotāji iesaistās, iestādes strādā un viss notiek. Un runājot par ziņošanas kanāliem, izmantojot izdevību, vēlreiz gribu atgādināt par gatavotu vai notikušu noziegumu, var ziņot, jebkurā valsts policijas iecirknī, zvanīt 110, attiecīgi sūtīt e-pastus, mums ļoti daudz iedzīvotāji sūta caur Latviju LV, vai arī izmantot valsts policijā ir atvērti sociālajie konti, Facebook un tā tālāk un tā tālāk. Un ja kāds kaut ko negrib darīt vai dara ne tā, vienmēr var sūdzēties augstākam priekšniekam vai uzraugošajam prokuroram, ja ir uzsākts krimināla process. Tas īstenībā viss. Vai ir vēl kāds, kas vēlas paust savu viedokli? Jā, lūdzu. Mums diskusija tā ļoti pozitīva. Ievirzījās un man par to ticību gaišajiem spēkiem. Es atvainojos, man sanāca smiekli, jo man likās, ka varbūt es nomiršu, un tad varbūt tās būs kādi gaišie spēki uzvarējuši tajā manā jomā. Bet attiecībā uz ziņotājiem es gribēju teikt, ka tas patiesībā nav tik vienkārši, kā te mēs visi runājam. Un ja cilvēks ir gatavs ziņot un viņš redz, ka kaut kas nopietnas notiek, viņam ir jābūt gatavam, ka viņu vai nu atbrīvos no darba,
vai samazinās amatā, vai nu atvilks no algas par kaut ko, vai, nu, jebkuram. Nu, atradīs kādu ārkārtīgu smalku veidu. Jā, prokuroriem ir teiciens iedot cilvēku piemeklēšu pantu, ja viņam noteikti kaut ko atradīs, ieliks skapītī kaut ko, pierādīs, ka viņš kaut ko nozadis. Kolektīvā radīs nelabvēlīgas attiecības, jā, pret viņu sāks izturēties ar bosingu, mobingu metodēm. Tā kā patiesībā, nu, tāds, nu, ziņot ir, manuprāt, var atļauties cilvēki, kuriem ir kaut kāds sociālais spilvens, kuri ir pietiekoši stabilas personības, kas varēs izdzīvot pēc šīm visām lietām, caur kurām viņiem būs jāiet cauri, caur pierādījumu, caur nopratināšanām, vēl lentajām un vēl viskaut ko. Tā kā tas nav tik vienkārši, kā mums šeit diskusijā tas izklausās. Un ir jābūt arī tādam finansiālam spilvenam, jo ir jārēķinās ar to, ka tev kaut kādu ilgāku laiku, kamēr tu iziesi šim cauri, kamēr tava personība atkopsies, kamēr tu varēsi atkal stabili stāvēt uz kājām un nejusties kā nodevējs, jo visi tevi par tādu saugs, īpaši tie, kas tajā uzņēmumā tur strādā, ja, kuriem būs kaut kādas sekas piemērotas. Tas finansiālais spilvens ir svarīgs, jo no kaut kā jau ir jādzīvo. Bezdarbnieku pabalsts ir 9 mēneši. Jā, tā kā. Bet es atvainojos, es neesmu bez darba. man tas pasprot, es gribēju piespēlēt vienkārši labāku pozīciju. Nē, tas bija vienīgais. Es neesmu bez darba, es esmu šobrīd daudžu mamma. Jā, okay. Tad es gribētu teikt, ka ja uzskatāt par nepieciešamu šeit vēl uzkavēties, lai aprunātos savstarpēji vai padiskutētu par dažādām lietām, šķiet, ka visa kafija vēl nav izdzerta, es gribu teikt lielu paldies mūsu diskusiju dalībniekiem un arī dzen jums par pacietību. Bet tas, kas man palika prātā no Arņa Kaktiņa pētījuma, socioloģija ir nepielūdzama lieta. Arī šeit, tāpat kā vēlēšanās, cīņa ir par svārstīgajiem. Un svārstīgie, tie, kas saka vienmēr ziņošu vai drīzāk, ka točna ziņošu, ja, tie ziņos. Tie nonāks gan pie jums, tur būs tie 2800 un vairāk, gluži tāpat kā pie jums, vai arī valsts kancelēja aizpildīs tās veidlapas, bet tur ir tie svārstīgie. Un svārstīgie man šķiet ir diezgan tāda vienkārša lieta, vai ne, lai tas būtu ātri, ērti un vienkārši. Es atveru arī atkrāpies LV mājaslapu, un es sapratu, ka tur ir daudz lietu, kur ziņot. Un man tagad ir jāizšķirs, kam tieši, ja. Un man ir bažas par to, ka tik nesanāk tā, ka tie zobrati, ka viņi smuki griežās arī tajā otrā pusē, kad es būs nospiedis to pogu. Lai nav tā, ka viņi saka, paldies Dievam, tā nav mūsu lieta. Ja? Un attiecībā uz to, ko jūs teicāt, labi, ka Iveta nav bez darba, bet kamēr mēs faktiski īsti nesaprotam, kā mēs viņai varam palīdzēt, vai tagad likuma izpratnē, protams, saprotam visām nākamajām jūsu kolēģiem un kolēģiem, kas jums varētu pievienoties, kā mēs ar to tiekam galā, tik ilgi varētu būt diezgan lielas problēmas, jo tur ir tā situatīvā visu laiku situācija, ka ja es zinu, kā Ivetai gāja, tu vienmēr tā kā mēģini saprast, vai es gribētu rīkoties līdzīgi dabūt pa spurslām, vai no otras puses. Štrunc, es zinu, bet es to uzņemšos. Paldies jums, mīļie. Lai jums jauka pēcpusdiena. Priecāšos ar jums tikties arī nākamreiz. Mazi aplausi, ja, mūsu diskusiju dalībniekiem. Paldies.